Aizputs pagasta pamatskolas ēka celta 1860. Gadā. Pagājušā gadsimta 60. Gadu otrajā pusē tai uzbūvēts otrais stāvs. Kopš tā laika nekādi kapitālie remontdarbi jeb pārbūves iekštelpās nav veiktas. To, ka daļā telpu griesti ir ieliekušies, bijis manāms jau sen, taču nevienam nav varējis ienākt prātā, ka zem padomi laika finiera plāksnēm atklāsies bēdīga aina. Visi bijām šokēti, ka šīs sijas ir iesprāgušas, jo neviens to nedomāja, ka tas būs šādi. Visi tad atzīst, ka tas ir jau noticis tad, kad cēla šo otro stāvu. 1957. Gadā. Mēģinājums bija piesaistīt līdzekļus 2008. Gadā iekštelpu renovācijai, bet, kā zināt, uznāca krīze, tā teikt, vai ne, un arī tas tika atlikts. Pamatskolas ēka šobrīd ir slēgta, taču tas nenozīmē, ka skolēniem mācības nenotiek. Katrai klasei mācību kabineti iekārtoti gan saieta namā, gan pagasta pārvaldes telpās, arī aktu zālē uz skatuves. Turpat arī skolotāja istaba un bibliotēka. Nu kā man ir skatuves, kā uz skatuves? Varbūt mazliet sākumā, varbūt bitā savādāk, ja, kad it kā visu dzird, visu redz, bet es esmu pieredusi. Viss ir kārtībā. Pie jaunajiem apstākļiem maz pamazām pierod gan skolotāji, gan skolēni. Plānots, ka jau nākamā gada rudenī varētu atsākties mācības senajā skolas ēkā. Šobrīd mēs gaidām arī no projektētājiem apmēram tās izmaksas, kādas nepieciešams, lai varētu šo ēkas nesošās sijas nomainīt un citas izmaksāt mums. Lai uz nākošo gadu 1. septembri, vai tas būs iespējams, varētu atsākties mācības Aizputs pagasta pamatskolas telpās. Aizputs pagasta pamatskolā mācās 93 skolēni, katrā klasē ap 10 bērnu. Sāk Dremne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.